Jau 8. Gadu Madonas nauda pašvaldība organizē skolēnu nodarbinātību vasaras brīvlaikā, piedāvājot darba iespējas jauniešiem vecumā no 16 līdz 25 gadiem, tādējādi dodot iespēju nevien nopelnīt, bet arī apgūt dažādu amatu prasmes. Iepriekšējie 7 ir bijuši ļoti veiksmīgi, ir atbalstīti ļoti daudz novada uzņēmēji. Katru gadu ir jauni uzņēmēji, kas piesaka vakancītes. Ir arī, protams, mūsu pastāvīgie uzņēmumi, kas izmanto šo iespēju. Šogad atbalstam 35 darba vakances un ir ļoti dažāds šis piedāvājums. Ir gan klientu apkalpošanas jomā, gan tirdzniecībā, gan turismā, ir ražošanā, gan pārtikas pārstrādē, gan kokamāju būvniecībā. Tāpat ir arī mediji, žurnālistika, ir maketētāju. Ir ļoti dažādas šīs vakances un piedāvājumi. Piedalāmies jau kopš pašiem pirmsākumiem. Es pat nezinu, kad pirmo reizi tas projekts tika izsludināts starp uzņēmējiem. Mēs uzreiz pieteicāmies, ka jā, mēs gribam tur piedalīties un mēs gribam piedāvāt darbu un esam ļoti apmierināti, ka pašvaldība mums dod tādu iespēju un viss ir ļoti forši īstenībā. Mēs ļoti labprāt jauniešu ņemam un ļoti daudz ir apzinīgu strādāt gribošu jauniešu, kas dara, kas skrien, kas deg pa to visu. Ja? Šis laikam ir trešais vai ceturtais gads. Pirmajā gadā laikam bija atbalstīta viena vieta, tagad pēdējos gados divas vietas maketētājiem un žurnālistam. Principā mums ir prieks strādāt ar jauniešiem, ka mūsu kolektīvā ienāk jaunieši. Tas ir viens un otrs, nu, lai arī jauniešiem būtu iespēja pamācīties kaut ko no jauna, iegūt sev zināšanas un lai jau viņiem būtu tāda plašāka platforma uz dzīvi. Kā uzsver uzrunātie uzņēmēji, šis projekts sniedz lielu atbalstu arī pašu šiem uzņēmējiem, jo pašvaldība par vienu jaunieti piešķir līdzfinansējumu, kas ir minimālās algas apmērā. Līdz ar to uzņēmumiem tiek iegūts papildus darbinieks, tādējādi palielinot darba jaudu vai arī esošos darbiniekus iespējams palaist atvaļinājumā. Būtiski, ka vairāk uzņēmēji, ja skolēns apzinīgi strādājas, ar tiem turpina sadarbību arī ārpus projekta. Mēs tā kā negribam ņemt tādu jaunieti, tādu, kas piesakās darbam tikai uz vienu konkrētu mēnesi, uz vienu to projekta ietvaru. Ja? Mēs pieņemam jaunieti darbā. Ja? Mēs zinām, ka viņš strādās tikai mēnesi. Ja? Viņš zina, ka viņš strādās tikai mēnesi. Ja? Nu, priekš kam viņam te iet visu apgūt, piemocīties, piebāzt galvu ar visu ko, ja viņš zina, ka viņš pēc 20 darba dienām būs uz redzēšanos. Mēs ļoti, ļoti labprāt ņemam 9. Maksimums 10. Klases skolnieku, kurš grib strādāt atlikušos 2 mēnešus un vēl 3 gadus uz priekšu. Mēs zinām, ka mēs viņu mācam, viņam ir intereses mācīties, ja? Viņš pirmo vasaru nomokas, otrā vasarā, pirmajā mēnesī arī viegli neiet, bet pēc tam viņš jau var strādāt pilnīgi pastāvīgi, kā ierindas strādnieks. Pieteikties vakancēm var līdz 10. Maijam. Savukārt pēc tam darba devēja jauniešus aicinās uz pārunām. Uzņēmēji stāsta, ka ļoti svarīgs ir pirmais iespējs – jauniešu interesētība, kā arī par bonusu tiek uzskatīta iepriekšējā pieredze. Mēs ņemam tādu, kur ir, piemēram, rakstījuši avīzē. Ļoti daudz mēs studentus izmantojam tieši. Nu, arī ir mums ļoti laba sadarbība ar skolām, kur jau skolotāji iesaka vecākos klašu skolēnus, un arī, kas ir iepriekš rakstījuši staram. Principā, nu, tā pilnīgi no malas mēs neņemam nevienu, kam ir kaut kāda pieredzīta. Pirmām kārtām jau gribētos, lai tas jaunietis saprot, kur viņš iet un ko viņš dara. Ja? Ļoti daudz jaunieši, kā saku, nevar pateikt, kas mēs esam, kur mēs atrodamies, ko mēs tirgojam, ko mēs daram, vai mēs tirgojam, vai mēs netirgojam. Viņi vienkārši, tur mamma lika uzrakstīja, ja? Viena alga, būs, nebūs. Nu, un tad, protams, ir ļoti, kā viņš, kā mums tās sarunas veicas, kāda viņam interese, kas viņam ir, kāpēc viņš grib strādāt. Papildus informācija, vakanto vietu saraksts un pieteikuma anketa meklējuma Madonas novada mājaslapā. Ramons Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.